Kamēr mēs vēl esam šeit, es piedāvāju aprēķināt dažus uzdevumus uz lietderības koeficientu. Skatieties, uzdevums ir šāds: no sildītāja gāzē tika pievadīts siltums 1000 džoulu liels. Bet uz leduskapi tika atdots siltums 700 džouli. Cik liels ir lietderības koeficients mūsu siltuma dzinējā? Ja, mums vienkārši vajag saprast šajā formulā. Q ir vienāds ar delta U plus A. Kas ir kas? 1000 džouli, kuri atnāca no sildītāja, ir Q. 700 džouli, kuri aizgāja uz leduskapi, vai dzēsētājs, jā, dzēsētājs vēl tas saucas. Nagrīvaiceļ, ahladīceļ, no hladīļnika, viena algā. Jā, tas ir delta U, tas ir tas siltums, pa kuru gāze sasilda un kuru mēs atdodam atpakaļ, lai darītu darbu. Ja, tad mēs varam saprast, cik liels ir darbs. Nu, darbs ir 300 džouli, 1000 minus 700. Ja, un tad mēs varam izreikināt mūsu lietderības koeficientu. Tas būs lietderīgi izmantots darbs, dalīts ar visu enerģiju, kura tika pievadīta. Un tas būs 300 dalīts ar 1000. Tas ir 30%. Jūs zināt, ka lietderības koeficients nekad nevar būt lielāks par viennieku. Un pat viennieks visticamāk nevar būt, jo neatgriezniski procesi un tā tālāk. Bet paskatīsimies, ka šo te uzdevumu varētu atrisināt pēc formulām. Ja, mums ir formula. Lietderības koeficients ir Q1 minus Q2 dalīts ar Q1. Ja? Paskatieties mūsu Q1. Mums būtu jāpierakst Q1 ir vienāds ar 1000 džouliem. Q2 ir vienāds ar 700 džouliem. Un tad mēs liktu visu formulu. Bet es gribēju jums parādīt, izmantojot citādu formulu, jo tad jūs saprotat uzdevumu jēgu. Dažreiz ir tā, ka jums tiek dota sildītāja un atdzēsētāja temperatūra. Un šeit formula ir sekojoša. Lietderības koeficients, es uzrakstīšu to pat ar citu krāsu. Lietderības koeficients ir vienāds ar T1 minus T2 dalīts ar T1. Šo formulu tiek izmantota ideāliem dzinējiem, kurus izdomāja Carnot. Bet galvenā ideja līdzīgi kā ar Q, vienkārši viņa nav tik transparenta. T1 ir sildītāja temperatūra, viņa vienmēr ir lielāka nekā dzesētāja temperatūra. T2 ir dzesētāja temperatūra. Ja, un tad jūs atņemat vienu no otras, jums nekad nesanāks cipars lielāks par viennieku, ja jums sanāk cipars lielāks par viennieku, kaut kas ir nepareizi vai ir jāpaskatās, kas tieši, kāpēc tieši tā notiek. Ja, nu šādi arī reicinās uzdevumi ir. Otra divi uzdevumi jums tiek dots darbs un vajag atrast, cik daudz siltuma tika pievadīts, bet tas jau ir formulas rearrangements un to jūs varat izdarīt paši.